Re, viss ēters ir te! Tā nav māksla, tā ir vienkārši pastaiga. Tā savu aizraušanos fotografēt ar viedtālruni komentē viens no Latvijas izcilākajiem fotomāksliniekiem Gunārs Binde. Viņš skaidro, ka no 99% intereses sabiedrībā pret fotogrāfiju kā parādību māksla sastopama vien 1%. Visā tā sabiezēšana visā pasaulē, kas notika, visā pārorientēšanās kaut kāda, tā izraisa gan pārdomu, gan tādu kā nihilismu pret to, ar ko īstenībā es nodarbojos. Un tad gribas vienkārši tā visam atmest ar roku, teikt, nu, davai vienu tādu izstādi iztaisīt, kurā nu, nav nekāda, nu, nav šīs te smagās un grūtās dzīves, kas ir māksla. Fotogrāfs atzīst, ka mūsdienu tehnoloģiju piesātinātie vietāruņi esot ļoti gudri un pārbagāti ar dažādām funkcijām un iespējām. Atkrīt cilvēkam domāt vairs. Nevajag pat domāt, tikai kustini pirkstu. Nav jāpiepūlē tās grūtās tās smadzenes, lai tur uzburtu kaut kādu mākslas tēlu, lai savu dzīves pieredzi vai savu pasaules uzskatu kaut kādā veidā veidotu tā, lai šis uzskats tiktu lasāms būtu fotogrāfijā. Es nefotografēju to, ko es redzu, bet fotografēju to, ko es domāju par ieraudzīt to. Es fotografēju savas domas tajā bildē. Ar mākslu fotogrāfs paškritiski saista vien divas bildes no izstādes ekspozīcijas. Te jūs 100 gadus senas skolas klases bildi, kurā vēlāk bērni numurētu un atšifrētu pēc uzvārdiem, un fotogrāfija no kādas modas dizaina izstādes, kas meisteram asociējas ar cilvēku rindām pēc pakalpojumiem. Fotogrāfija tāpat kā literatūra ir jālasa. Vārds pa vārdam. Tas ir jebkura zīmīte, jebkas redzamais ir jālasa. Kāpēc viņš tā? Kādā sakarībā tas tur ir redzams? Ja to nelasa, tad fotogrāfija nav apgūta. Lēta māksla tā ir noķert momenti. Noķert veiksmīgāk, es uzskatu, ir blusu noķert, ir veiksmīgāk, lielāka veiksmīga, nekā noķert, kad nu, kaut kas tur notiks tāds. Ja? Un to uzdot par savu veiksmi. Ja? Īstenībā veiksmes, lielās veiksmes ir gadījums. Ja ir iespējams gadījums te uzsmaidā un to var nofotografēt, tad tas jau ir liels, bet šie gadījumi jau nerodās tik bieži. Gunāra Bindes sastaptie gadījumi fotogrāfijās izstādē pastaiga ar Raiņu Naspāzijas vasarnīcā Jūrmalā būs skatām līdz 25. jūnijam. Līga Gaigala un Andris Sarma, Latvijas televīzija.